1967. Gadā tapušās filmas Četri balti krekli režisors Rolands Kalniņš un operators Migs Zvirbulis šodien piedzīvo to, par ko nebija uzdrošinājušies pat sapņot. Viņi veidoto filmu demonstrē Kannās. Latviešu kinodarbs, kas šeit padomi latviešu acīm bija liekts vēl 20 gadus pēc filmas pabeigšanas, saskatīts kā pasaules kino vēstures kontekstā iezīmīgs veikums. Četri balti krekli, kā no žūrijas prāts, spilgti pierāda, ka 60. Gados Francijā uzplaukušais avangardiskais kino jeb jaunais vilnis rezonēja arī aiz dzelzs priekškara Austrum Eiropā. Viss norisēja ļoti sirsnīgi, tas nemaz nav tik raksturīgi lieliem festivāliem, un arī ļoti pagodinošā veidā, jo klāt bija arī Latvijas vēstnieks Francijā, un bija arī ļoti daudz interesentu. Varbūt visaizkustinošākais ir tas, ka Kannas Classic direktors izcēla operātoru darbu šajā filmā, kas to padara tik atbilstošu jaunā viļņa garam, par ko savukārt bija ārkārtīgi aizkustināts klātistošais Migs Zvirbulis, kurš teica, ka viņš visos dzīves laikā nekad nav dzirdējis tik daudz komplimentu, kā šajās minūtēs šeit Kannā. Režisors Rolands Kalniņš atzinis, ka šis ir viņa radošās dzīves spilgtākais notikums, un rītvakar kultūras ziņās skatieties izvērstāku stāstu par piedzīvoto latviešu spēlfilmas Četri balti krekli seansu Kannu kinofestivālā. Madara Rudzīte, Latvijas televīzija.